Re, viss ēters ir te! Ģertrūdes ielas teātrī, ievērojot pulcēšanās noteikumus, publika nelielajā zālē izsēdināta ar distanci. Tāpēc Jānis Jacuks solo deju iestudējumu Baļu rutīna pirmizrādi apmeklēt varēja neliels skatītāja loks. Izrāde ir ļoti personisks stāsts par bailēm, ar kurām jaunā horeogrāfa cenšas sadzīvot ikdienā. Es baidos, ka šodien var neizlūt. Nu, viegli nav. Viegli nav nostāties priekšām visiem, izstāstīt savu stāstu, kas ir patiesi. To es jau vakar sapratu, kad biju ģenerālis, kad pirmo reizi es satikos ar publiku, un šodien jau bija bišķi drošāk, bet tā ir tā pieredze, kas man ir jākrāj. Es baidos komunicēt ar cilvēkiem, un man ir bail no tā, ko jūs par mani padomāsiet. Tās bailes jau ir no kaut kādām rātām vai situācijām, kuras ir bijušas, viņas nav tāpat. Šī izrāda ir vairāk par konkrēti šīm situācijām, kas rosina bailes. Lai arī iestudējuma autori horeogrāfi, galvenās varonas monologi izrādē mīs ar kustībām un pat dziesmām. Kā atzīst Jana Jacuka, viņa ar tekstu strādājusi līdzvērtīgi kā horeogrāfs ar kustību. Man likās, šie izrādē ļoti svarīgi ir konkrēti skatītājiem dot tēmu, lai viņam ir skaidrs, par ko ir izrāde, par kur ir problēma, kur ir konflikts. Un tāda kustība valodā es varu vest viņu jau abstraktākā pasaulē, jau tajā mākslinieciskajā pasaulē, ko mēs varam pateicoties teātrim un skatuvē izveidot. Man liekas, izrāde ir satriecoša, tas ir jāatzīst, un es nebiju gaidījis, ka viņa būs tik spēcīga. Un, jā, nu ko lai es pasaku, es domāju, tas ir nobietni. Es piedalījos aerobikas dejas festivālā. Līdz ar to, ka izrāde sākās ar tekstu, šķita, ka vienā brīdī tā kustība nonāk otrā plānā, un tad man nebija tik viegli kaut kā satikties ar to formu, bet tad, ka es kaut kā pieņēmu to spēles noteikumus, ka tas tā kaut kā tiks, nu, ka tas tā būs, tad man kļuva vieglāk, un man ļoti patika tā aerobikas daļa, vizuāli patika daudz risinājumi, kā viņi to, ka viņi spēja arī kaut kā saglabāt to ironiju, pat ja tā situācija pietiekam traģiska. Cik pasargāta jūtas jauna sieviete pieaugot? Vai vispār pieņemtie stereotipi par vājo dzimumu vienmēr atbilst patiesībai? Uz šiem jautājumiem Jāni Jacuka piedāvā savas atbildes. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.